Labrīt, vispirms par to, kāda laikapstākļa gaidām Eiropā. Tad Eiropas dienvidu daļā joprojām saglabāsies vasarīgi karsts laiks. Nokrišņi gan atsevišķi šodien ir gaidām vietām Balkānu reģionā, un tur gaisa temperatūra līdz 23 grādiem, bet Romā diena būs karsta un saulēna līdz 29 grādiem. Lisabonā un arī Madridē gaisa temperatūra šodien paaugstināsies līdz 27 vietām 30 grādiem. Dublinā tikai 14 grādi, Londonā un Briselē gaisa temperatūra līdz 20-22 grādiem. Viļņā diena ir gaidām apmākusies un lietaina līdz 14 grādiem, un līdzīgi gaisa temperatūra dienas laikā ir gaidām arī Tallinā un Helsinkos līdz 14 grādiem, un laiks lielākoties būs apmācies un arī lietains. Par laikapstākļiem Latvijā, tad šis rīts lielākoties ir apmācies vien, valsts austrumos pārsvarā skaidras debesis un daudzviet arī līņā. Gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē šobrīd no 10 līdz 12 grādiem, Kurzemes vidienē 8-9, valsts centrālajā daļā šobrīd gaisa temperatūra no 6 līdz 7 grādiem, Vidzemē tās vārstās no 7 līdz 8, Vidzemes piekrastē līdz 10 grādiem, Latgalē gaisa temperatūra ap 6 grādiem, bet Kurzemes piekrastē jau pastiprinājies dienvidrietumu vējš brāzmās līdz 10-20 metriem sekundē. Un arī iekšzemē šobrīd vēja brāzmas līdz 10-12 metriem sekundē. Diena būs lielākoties apmākusies, daudzviet ir gaidāms lietus līdz arī stipri un intensīvi. Vairāk nokrišņu dienas pirmajā pusē būs Kurzemē un valsts centrālajā daļā, savukārt vakar pusē jau plaša nokrišņu zona aptvers visu valsti. Un arī dienā saglabāsies brāzmains, dienvidrietumu vējš, stiprākās vēja brāzmas ir gaidāmas Kurzemes piekrastē līdz 20 metriem sekundē, bet arī iekšzemē līdz 15-19 metriem sekundē. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no 14 līdz 15 grādiem, valsts centrālajā daļā 13-14, valsts austrumos no 11 līdz 13. Pareizais laiks 7.